jau trimens tukšos vārtos raidu tripu izcīnīja pirmo uzvaru sērijā. Nu, finālam cienīgs spēles, vai ne? Tā kā šodien, ja OLB grib nepieļaut trimenā uzvaru, būs jāatslēdz Anču vārti. Vismaz divas reizes. Ja, tieši tā. Nu jau, OLB iesāk uz... Ostašovs. Kas mums ir? Patāpos varētu būt. Jā. Bet kurš? Oi, ļoti labi! Ļoti ātri spēlē, vēlreiz Ostašovs ar Ripu. Ripu Anč nepiespieda. Ļoti tuvu bija vārtu guvuma OLB jau pirmajā minūtē. Emils Patāpos ar Demsa numaru. Un šeit redzam viņu Ripu metiens. Anč. Vietā. Kā mēs arī pirms spēles runājam, ar vienkāršiem mētieniem vai ar skaistiem mētieniem, Anču pārspēt ir grūti. Leksniņš. Viņu jāpārspēj ir ar darba vārtiem. Jā, LB pirmā mājaņa es esmu iespaidīgi. Un vēlreiz būs nogādās sevi mētienu pozīcijā, mētienu bloķē, trimena aizsargs. Tur tribuna savu saktīvu pret viņu. Pauči tagad. Iniciatīva no pirmās minūtes piedara OLB, Ostašovs. Leksniņš. Ostašovs. Un tu... Oi! Īsils moments. Trimen traktors 700 numuram. Kārlis Plakāns. OLB 700 numuram. Kārlim bija iespēja atklāt rezultātu. Šobrīd jau varētu teikt, ka bijuši trīs labas iespējas OLB, bet iepriekšējo spēļu scenārijs turpinās. Anč, nu, Anč ir pārliecinošs. Un šeit jau metiens no zilās līnijas. Vēl viens metiens, to jau bloķē. Trimen spēlētājs. Tas ir, manuprāt, pēc slidojuma tas varētu būt Ģirds Kalniņš. Reinalds. Jā. Ja, nu jau es viņus atpazīstu nedaudz, arī ne tikai pēc numuriem, bet jau pēc spēles stila. Tur jau. Nu, izskatās arī, ka Trimens plāno šodien spēlēt no otrā numura. Tā teikt, lai jau tas OLB uzbruku viņiem vajag. Jā! Un vārti neieskaitīti, bet jautājums kādēļ? Tāpēc, ka bija vārti izgrūsts. Bet vai Rīpari ielidoja vārtos pirms tam? Varbūt, ka mēs varēsim redzēt atkārtojumā? Nu, izsēc jau, ka vārti bija izgrūstīti. Bet ko es varu uzreiz pateikt? Šie vārti vispār neturās vietās. Jā, bet tu arī zini, tā ir kārtīga vārtsarga jūtība. Nē, par šito jautājumu tu vari nediskutēt, puriņ. Nē. Es pats vakar šeit spēlēju un zinu, kā ir. Žēl, bet šeit tiešām viņi neturās vietās. Un tur aktīvi cīņi pie borta. Jā, jāpiemin, ievērības cienīgs ir spēlētājs Rīpu OLB sastāvā, Pauls Akmentiņš. Man ļoti patika pirmajā spēlē, kā viņš spēlē tāds un laus. Uzbrūkošs tipa aizsargs. Labi piedalās vairākumos. Spēja pats nogādāt Rīpu no savas aizsardzības zonas līdz pat pretinieku vārtiem. Kārlis. Individuāli, labi, aiziet garām. Bet tu... Un divas minūtes. Divas minūtes. Atgādināsim tiem, kas tikai tagad ir pieslēgušies mūsu tiesraidei. Vērojam elites divīziju, pirmās divīzijas fināls, ceturtā spēle. 3-0 vadībā Trimens traktors, šobrīd uz tablo 0-0. Un jā, šeit nav atļauti spēku paņēmieni, kā rezultātā Trimen dodās atpūsties uz divām minūtēm vai mazāk. Ar 27. numuru Raitis Daugelis dodas uz divām minūtēm. Aicināšu jūs
darbie skatītāji, uzdot jums interesējošos jautājumus YouTube platformā, komentāru sadaļā. Ja būs iespēja, mēs uz tiem atbildēsim. Būs iespēja. Īpaši starplaikos. Nu, tā diezgan pacietīgi iesaka uzbrukumu. Nu, skaisti. Emils Potāpos. Tehnisks spēlētājs. No, var redzēt. No, un skaisti. Uz stālo Leksdiņam. Jā, Leksdiņam. Un Leksdiņš tagad pauče. Jā, pauče uzbrukumā. Nu, viņu tur aptur. Aptur. Ar noteikumu pārkāpumu. 47. Numurs, Rēnis, Tīlaks. Es kā ieraugu 47. Numuru, man gribas teikt Mārtiņš Cipuls. Nā. Nu, jā. Šobrīd arī pārstāv kādreizējo Ogres komandu Kurbats. Jā. Iniciatīva mazliet pieder, teiksim tā, OLB komandai. Bet veiksmīgi pagadām aizsargājās Trimen traktors komanda. Un tur jau 29. No. Bet pirmais tur paspēja pierīt. Aizsargs bet... pirmais, jā. Jo nemaldos 94. Numuru, kurš mums tas ir. Oi, bīstami, Reins Krumiņš. No. Pat, ai, parāk skaisti. Jā, Kārlim atdeva piespēli, bet nu tur bloķēja. Rinalds? Nē. Nē. Man vēl tiks uzmetiens. Daugels uzmet pa... Jā, Daugels. Sajaucu. Sajaucu. Asumi, viss kārtībā. Tas pieder play-off hokejam. A ko tad? Ā, 20. Numuru. Pirms tam noraidīja... Es sajaucu ar Daugelu. Valtu Werneru pērkonu noraidīja. Jā. Es biju šīt, tagad ir apusējais, tūlīt tās ātri paskatīsimies. Pie vārtiem ne, mazliet pagrūstījās, nesadalīja. Jā, nu jāsaka, jā. OLB uz ar iemetienu. Tur abruņo 71. Numuru Paulu Akmentiņu. Un tur Ārtis Mucinieks. Nu, bija domāt uz to Omalau piespēli. Lauz. Tur. Un individuāli ļoti izlauzās 71. Numurs Pauls Akmentiņš. Jā, un nopelnīja vairākumu. Ļoti svarīgu vairākumu LB. Jā, uz norēdīto soliņu dodās neviens cits kā Miks Luka Indāns. Komandas menedžeris. Ģenerāl menedžeris. Ģenerāl menedžers. Tagad interesants būs hokejs. 4-3 formātā. 18 sekundes. Bet ar to var pietikt tāda kalibra komandai kā OLB. Laukumā vairākums speciālists Ostašovs. Potāpovs. Zaudē rīpu. Jāiet atkal pa jaunu zonā. Piespēle tālu Ostašovam. Zona nav, netiek fiksēta. Potāpovs, metiens. Ostašovs pielabo, bet Anči nu, ir vietā. Likās, ka Anči no pirmā bija. Labi nospēlē Tribuncovs. Raid rip pāri visām zonām. Vai tas ir atvars Tribuncovs? Nē. Vai tas ir radinieks atvaram Tribuncovam? Es domāju, ka nē. Tas ir Pāvels Tribuncovs. Lūk arī manis minēto jauniešu brigāde. Viss aizsarga maskās, gribētu teikt. Tur cīņa pie borta. Tribuncovs. Kaut kā daboja ārā to ripiņu no zonas. Kaut kā jau daboja. Ieslidojās jaunieši. Ģirds Kalniņš. Ļoti skaisti. Oh, gandrīz saplēš stiklu savā halē. Kas par plaukstas metienu. Jā, bet neprecīz. Uz aizsargiem. Laukumā jau maiņa Potāpovs. Jā. Izstāst, ka jā, man izstāst, ko LB spēlē ar divu pusmaiņām. Tā varētu būt. Jā, varbūt
Varbūt trīs uzbrucēji, trīnieki un divi aizsargi pāri. Kaut, nu tā tāds klasiski. Nē, es vienkārši ļoti bieži redzu potāpu, tā kā ik pēc maiņas. Nu, komandas arī, līderis. Pats arī Ostašovs. Komandas līderis. 20 sekundes vairākums. Potāpuls? OLB pagaidām vairākums viņiem nav bijis sekmīgs. Un skaists pa labo malu. Individuāli. Ar labu bremzīti. Apmāna pretspēlētāji. Izspēlē. Caur aizsargu. Patīk kā tā ripiņa. Nu, nostājušies. Un tur uz 17. Numuru Kārli Plakalnu. Plakalnu, jā. Nu, es smuku saspēlīt. Nu, pasties, kas mums ir laukumā, kāda līmeņa spēlētāji. Jā. Toms. Neprecīzi. Jā, dažiem OLB spēlētājiem ir citi numuri, tāpēc iespējams, ka daudzreiz pasako nepareizi, jo pieņemsim ar 88. Numuru Ralfs Melders, tas nav. Nu, mucinieks. Jā, nu, vai tur Zēniņš varētu dot piespēlu? Tur kādu metienu pa reisa vārtiem? Nu, kur vārta rāmī būtu? Jā. Man liekas, kad nē. Man arī šķiet, ka nē. A, nē, bija viens, bet bija? Tāds uzmetiens. Tas bija tāds uzmetiens, tas bija Daugavu. Ar 29. Markus. Tas bija sen. Pat tā paus. No. Un tur aktīvi Zēniņš. Markus. Rinalds. Nu, pacies, jā. Nu, tur viņa ātri atbloķē. Jāsaka, šodien nav, nav traktoru sastāvā viņu aizsardzības balsts, Ivars Plaudis Lasmanis. Uzbrūkošās stila aizsargs. Jā, kurš ļoti labi var pieslēgties. Var arī jā, pats aiziet un iemest, teiksim tā. Nu tāda. Nu jau varētu teikt, ka OLB iniciatīvu ir zaudējuši, bet trimen traktori to vēl nav ieguvuši. Jā. Šobrīd ir tāda nu, tur... viduszonas cīņa par jā, tieši tā, par iniciatīvu, par laukumu, teritoriju, gluži kā futbolā, nedaudz, teiksim, par rips kontroli. Jā, nu bijis tā momenti jau kādas minūtes divas nav bijuši. Nu, pat tāpaus. Zona nebija, Ostašovs izlien pats. Pats metīs. Pats met. Un tur uz atlēkošo gāja jau... Bet ļoti acīgi nospēlēja trimena aizsargs. Bet tur uz atlēkošo jau Kristaps Leksniņš bija. Paspēja gandrīz. Tāda ātra saspēle. Pat āpaus. Nomet Ostašovumu uzmetiens. Tieši tā parās kā pirms tam uz atlicošo rīpu. Skaidrs ir tas, ka... Viņi ir ņēmuši vērā iepriekšējās spēles un Ogres Ledusbraļi plāno šodien gūt vārtus ar darbu. Jā, bet redzi... Uzmetieni un cīņi redzi šos uzmetienus daudz, viņi grib, lai vārtsāks viņus atsist kaut kur priekšā. Nu, dažkārt jau tā arī notiek. Dažkārt jā. Nu! Ai, ar pēdējiem spēkiem trimen traktors ar nūjas galu aizskar ripu, tā pārlec pāri OLB spēlētāju nūjai un no bīstams vārtu gūšanas epizodes vairs ne čiku, ne grabu. Nu, Toms, no zārti, nu, nu bija apbiedomāts uz mucinieku, jā, un mazliet neaiziet ripa. Mazliet neizdevās piespēle. Pat āpaus. Akmentiņš pat tāpo, pat tāpo individuāli.
Skaista korpusa piesedz un izdarīja metienu tuvajās. Un tur jau ballīte notiek. Tur jau notiek ballīte. Jā, viss. Puriņa komentē. Ko tur komentē? To, manuprāt, viss ir labi redzams. Čaļiem nervi netur. Šoreiz bija tā, ka trimetraktos spēlētājs no vārtu priekšas vēlējās nostumt OLB jaunieti. Kurš mums tas bija? Es nedzēju, man šķiet, ka Pauls, jā, Paulu Akmentiņu. Un viņam tas nepatika, un viņš atbildēja ar to pašu. Apusējais noraidījums. Uz noraidīto soliņu Pauls Akmentiņš Ogas Ledzbrāļiem un... Ar kuru numuru? Valds Verners Pērkons. Ar 20. Numuru? Jā. Trimintraktors. Tiesneši apspiežās, vai kādam pienāksies vēl kaut kas? 4-4 iztās būs, vai ne? Es parasti saku, ka būs daudz brīvā ledus. Jā. Man grūti teikt, kurai komandai tas būtu izdevīgi. Nu, abas ir tehniskas komandas, laikam jau. Jānis, skatītāji jautājumi ir ienākuši? Ne, nav gan. Nav gan. Gaidam skatītāju jautājumus. Kamēr kapteiņi skaidrojās ar spēles arbitru Armandu Bedrīti. Jā, gaidām tiesnešu lēmumu galējo. Piecus pieciem? Jep, 5-5, abiem apusējais norādījums par rupjību, 2 minūtes. Un brīvā ledus mums te nespīt. Nāksies viņiem, mēs tiekšā tāpatās. Jā, spēle sākusies. OLB uzsāk uzbrukumu savu. Tur paučē pilnā ātrumā, steidz zonā. Un tur jau var kaut kas bīzams sanākt. Un piespēle bija adresēta uz Rinaldu Audzišu. Pirmajā periodā būs vēl viena minūte. Kārlis pats iet iekšā. Metiens. No vēlreiz ripu pie viņa nonāk. Tā jau bija piespēle kolēģim. Vēl 40 sekundes pirmajā periodā. Jā, nu, nekad nav. Patīkami ielaist pēdējās periodu sekundēs. Mēs neievērojam, katrā komandā pa diviem ir noraidīti. Ah, nu jā. Un tur individuālā 30. Numuru. Reizes vietām. 30. Numuru. Kas mums bija? Dans Beržanskis. Ļoti ātrs. Spēlētājs. Iemtien uzvar. Un metiens. No trimen traktors. 94. Numuru. Reiņa Krūmiņa. Tur. 91. Numuru. Ģirds Kalniņš aktīvs bija uzbrukuma zonā. Un ar šo sirēnu noslēdzās pirmais periods. Kāds mans rezumē? Nu, OLB bija vairāk momenti katrā jā, ziņā. Bet spēles gaita izlīdzinājās otrā periodā, pirmā periodā
otrajā pusē. Ja sākumā tiešām iniciatīva piederēja OLB, tad vēlāk spēle izlīdzinājās, bet nevarētu teikt, ka iniciatīva pārņēma trīmen traktors. Vai šodien būs bulīši? Iespējams, iespējams. Redzot iepriekšējo cīņu gaitas, ļoti daudz goli nav gūti. Un arī ceturtdienu vakar bija, vai ne? Kad bija pēdējā spēle, kad tikās šīs abas komandas? Tas noteikti bija Mārupē. Tā bija mana otrdienā. Mārupē, trimen traktoru mājas lētus, 22:15, ja nemaldos, vēlu. Aha, skatītāji komentē, Pāvels ir radinieks, atvaram tribunu savam, kā es tev ir, ja? Tā mums saka anonīms komentētājs Max Payne. Ticēsim, ceļuši tāpēc, ka man ļoti patika tā spēle. Ticēsim. Vai tu spēlēji spēli Max Payne? Jā, viss trīs daļas es izgaisu. Nu ko, atgriežamies no kompjūterspēļu vēstures pie EHL. Fināla. R1 divīzija. Arī būs vēsture. Jautājums, vai vēsturē tas ies kā fināls, kurā ar četrām uzvarām pret nuli kausu paņems trimens, vai tomēr kaut ko lietas labā darīs OLB. Mest viņi met. Ančam statistika noteikti ir lieliska. Bet iemest viņi nevar. Nu, nenotur ripa zonā. OLB spēlētāji tur Zēniņš jau pēc ripas. Tur ātrāks ir trimen traktors. Zēniņš, ja? Jā. Labi pie borta cīnās, notur ripiņu. Danu. Dans tādu backdoor pasu iedē uz tribuncavu. Tie, ir diezgan moderni. Interesanti, ka tribuncavu spēlē uzbrucēja pozīcijā, vai centra uzbrucēja pozīcijā, nezinu. Tā izstās man. Nu, sakos, divgnālā piespēle, jā. Uz leksdiņu bija sākumā domāt. Precīzāk, un tur jau būtu Kalniņš. Tur reizes apturējis vārtiem rīt. Ģirds Kalniņš būtu aizskrējis. Olsta šovu virknējums. Ui, skaista piespēle. Šot arī ar ripu. Pa labo malu. Kaspars Šēlienu! Un Pēteris Olsta šovs parāda savu veterāna kalumu un vajadzīgajā brīdī izvirza Ogres ledus brāļus vadībā. Jā, nu teiksim kaut ko no ūsām. Tika izdarīts šis mētiens, nu precīzi, pa tālo sābu un iekšā. Es ripu redzēju tikai tad, kad tā atdūrās vārtu tīkliņā. Es dzirdēju skaņu. Bet izsijās arī mazliet nelikās, ka zem aizsarga tas bija. Jo bija tur aizsargs bišķi priekšā, man liekas. Nebija tāds tīrs. Nē, man likās diezgan, kā likās, ja? Pavirzījās. Novietoju sevi labā mētiena pozīcijā. Un tu tāds mētiens nav tverams. Jā, skaists metiens. Tiešām skaists metiens. Nu ko, Ogres ledus brāļi ir mazu solīti tuvāk tam, lai šī sērija šodien šeit nebeigtos. Esam redzējuši entuziastu hokeja līgā, kā notiek atspēlēšanās no 0-3 sērijām. Esam to piedzīvojuši gan kā skatītāji, gan kā dalībnieki. Leģendārā sērija, jā. Bet cik patīkami ir dzirdēt, ka šeit arī sauc vārta guvējs, tiešām. Jā, tā es forši sajūtu. Ļoti sajūt. Patīkami vienmēr ir gan komentēt, gan arī spēlēt hallē. Vidzemes ledus hallē šeit ir tiešām labā atmosfēra. Jā, nu varbūt bišķīt vairāk jāpariskē ir trimen traktors komandai. Jo, nu, baigi viņi nav šodien apdraudējuši reizi vārds. Tagad viņu plāns spēlēt uz pretuzbrukumu visticamāk vairs nedarbosies. Kurai komandai vidējais vecums mazāks? Nu, man jau liekas, kad trimen traktoriem. Bet atkal zinot, cik daudz jaunie ir OLB, tur kaut kāds piecinieks.
Nu jā, nu varētu būt. Teikt, nu, nav mums tāda aprēķina veikta. Nu, es uz aci varu teikt, kad man liekas, ka Trimen traktors jaunāk. Es tā uz aci sakot. Nu, es gribētu teikt, ka Trimen traktora komandā vecuma starpība ir mazāka starp spēlētājiem. Jā. Un tur jau skaista piespēle uz 24. Numuru. Nu, nu vēlreiz Māri, iespēju. Tik nogāsts. Bet arbitrs klusē. Jā, redzam, ka tie vārti OLB grib gūt vēl vienus, un pareizi viņi dara. Ar vieniem vārtiem var nepietikt uzvarai. Un tur kancelo pārmetienu. Nu, ja sāk uzbrukumu LB spēlētāji. Patīk man, kā viņi ieslidojās savā zonā. Un tad ar, wow. Oi, labi, nu, viņi fantastiski pārvar viduszonu, gan ar jaunību, ātrumu un individuālo meistarību. Te nedaudz nesaprotās pozicionāli savā starpā. Un nē, bet Jāni, šeit var redzēt arī, kad ieslidojās spēlētājiem vispārējo visu to, pārējo, kad nu, tur ir sporta skolas bāze atpakaļ. Protams, jā. Tur ir tā kā varam teikt, ka to spēlētāji dara automātiski, tāpēc, ka treneris tā ir teicis darīt, jā, bet tas jau ir iedzīts un bērnu kājas, ka tā vienkārši ir jādara. Mm-hmm. Un tāpēc šie čaļi spēlē pirmajā Jebēlītas divīzijā. Nē, es vairāk to gribēju tā tendēt, kad nu, cilvēki, kas skatās, varbūt spēlē citās divīzijās un kā piemēru arī ņemt, nu, kā noteikti viss arī ieslidošanās nevis, kā teikt, pēc definīcijas, bet, nu, tīri, kā izstāstas klātienē un vispārreiz. Un tur skaisti apspēlē. Un bīstami uzmet. Ģirds Kalniņš tas bija. Pa tāpaus. Pa tāpaus. Un tur bloķē metienu. Špundzāns metēja bloķē. Pats vēl kripiņu. Nomet to aiz vārtiem. Tur Leksdiņš. Ostašovs. Potāpols labā metiena pozīcijā. Nākal bloķē metiens. Trimen traktori pašaizliedzīgi spēlē. Un viens no retajiem raidījumiem par reisa vārtiem. Varam redzēt, ka viņš ir līmenī. Šeit mums arī mūziciņa. Tas buriņ no tavas galvams vairāk. Iemetienu uzvaru. Es īstenībā nezinu, vai to, ko es klausos, var nosaukt par galmi. Tas tā, tagad tās dziesmas, ko es saku vienmēr trijos no rīta. Ja? Tā, labi, atgriežamies pie spēles. Tur savējam pa slidām. Mazliet haoss valda laukumā. Jā, atgādīt, ka šis ir haoss mājas ledus. Jā, kuri, diemžēl, izstājās, cik es atceros. Nu, jā, salīdzoši negaidīti. Negaidīti, jā. Bija paredzējis abas komandas. Bija paredzējis finālu. Jo arī abas komandas tiešām bija ļoti, ļoti labas. Oj, oj, oj. Tur Dans, nu tur uz Rinaldu bija piespaldomāt audzišu. Uj, gribēja ļoti. No, un tur Ostašovs. Nu ne, šoreiz neļaus tik brīvi uzmest. Labi piesedz ripu. Tas ir tāds viņa firmas gājiens, ar to viņš arī izcēlās savā karjeras laikā Latvijas čempionātā. Ļoti labi piesadz ar augumu ripu. Viņam ripu atņemt ir ļoti krūts. Nekas nav neiespējams, bet ir lietas, kas ir ļoti, ļoti grūti. Jā. Pat tā palmaiņa. Pret. Un Trimens nevar izdomāt, ko sūtīt laukumā. Lausa. Nē, sanāk mucinieku maiņa. Liek nomainīties, Toms Lausa pa tāpau jemtienā. Ui, Leksniņš tur. Jā. Leksniņš ar masiņu.
pie borta. Ko mēs, es tevi ļoti labi saprotu, bet šis ir draugs jau entuziasts hokejs, un tur, lai arī šādu skaistu spēku paņēmien, to man nav pieļaujami. Nu, jā, nu. Uz robežas ir tiesneši, kas tādu spēli varbūt atļaut, bet šajā epizodē... Šajā epizodē to var traktēt tā, ka netika spēlēts uz ripu, bet korpusā vispirms un ripā pēc tam. Tādēļ arī tiek saņemts 2 minūtes, un trimen traktoram būs iespēja spēlēt vairākumā. Laus. Mocinieks. Un tur jau pals akmentiņš. Pat tā pals. Vai viņiem grib stas OLB ir gatavi iemest arī mazākumā. Kārlis. Sāpīgi trāpa pērkonam. Kontrolē rīpu, pals akmentiņš savā zonā. Sekundes rit. Sekundes rit. Un? Ujis. Kas par piespēli? Pa un tur Anči pirmais. Piespēlē uz tribunu savu. Iemet rīpu zonā. Kārlis. Pagaidām OLB pārliecinoši spēlē mazākumā. Nav bijušas bīstamas epizodes pie vārtiem. Pa tāpavs saņem piespēlē no akmentiņa, pa tāpavs individuāli. Oi! Skaisti, skaisti. Un tur prasa 8. Numurs piespēlē. Un saņem arī. Kas mums ar 8. Numuru? Bet, nē, tur viss. Mārtiņš Juris Bisenieks. Jāsaka, šajā vairākumā trimen traktori pie saviem vārdiem ir bijuši bīstamākas situācijas. Dans pats. Pagaidām pie... Pats individuāli. Nu, uzmetīs. Oguris lēdus un... brāļiem. Nolūst metiens. No. Un... Ātrāks ir... Nu, pa diviem apbruņo. Nu. Nē, neatbruņo gan. No. Bisenīgs. Noj, 2 minūtes! Bet es teiktu, šo es attaisnoju. Nu, šeit bija ļoti... Tur jā. Nebija variants, tas bija jādara. Šeit es attaisnoju. Nevajadzēja nonākt līdz šai situācijai. Jā, jo šeit jau Rinalds jau izglāba situāciju, jo principā super labā metiena pozīcijā bija Bisenīgs. Ģirds Kalniņš, ja nemaldos? Jā. 91. numuru. Blegziņš. Meredzēja rīpu var sākt. Anš. Kārlis Plakalns. Aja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 j
lieta negatīvi izskatās trimmeri traktors. Brīžos, kad viņi saņem piespēli un būtu jāieslēdz kājas un jādodas pārliecinoši uz priekšu. Leksdiņš skaistās lidojumā. Šobrīd 100% iniciatīva pēc gūtajiem vārtiem ir pilnībā pārgājusi OLB pusē. Un par Leksdiņš eju vārtiem uz Ostažovu. Tikpat kā nav metienu. Pa tāpaus. Uz aizsargu. Oh, kas pašu šāvienu. Un tur ar plecu, Hanč, atsit ripu. Vēlreiz. Pa tāpaus. Ļoti skaisti saspēlējās OLB. Uzmetiens trāpa pērkonam. Nu, šodien izstās ļoti labi OLB komanda. Es neteiku, ka viņi citas dienas izstījās sliktāk. Nē, es vienkārši pirmo reizi redzu šajā fināla sērijā. Es vienkārši sāku uzreiz, ko es redzu. Un tāpēc man liekas, 3-0, nu kā? Kā? Noteikti rezultāts neatspoguļo gaitu sērijā, jo visas spēles ir bijušas ļoti līdzīgas. Un iepriekš veiksmīgāk ir bijuši trimmeri traktors. Nu šodien izskatās, ka OLB neko negrib atstāt veiksmes ziņā un grib darbu izdarīt paši. No, pa tāpās Ostašovs! Un tur centās pār kā aizsargam pārcelt, bet nu Anča vietā vēl viens metiens. Atsit. Ančam ir ko darīt šodien. Jā. Nevarēšu pateikt, kas ar 8. Nē, es varēšu pateikt.
Jo ļoti pamanāms. Trimets ir izturējis mazākumu. Ostašovs meklē piespēļu variantus. Un atrod, bet neveiksmīgi uzņem rīpu pa tāpaus. Ančs vietā. Ar 88. numuru. Un nopūsties var trimen traktors. Daniels Ķikāns. Ļoti pamanāms aizsargs. Jā, otrā perioda beigām mazliet mazāk pa divām minūtēm un vēl viens mediens. Nu, te jau nopietni apšaudi ir no LB spēlētājiem. Un nu, Toms pret Kārli. Nu, Kārlis pirmais bija. Bija arī Kārlim bišķīt handikaps, lai panāk tripi pirmiem. No. Šeit jau Ģirds Kalniņš. Spēlētājs. Kalniņš ir pret... sanācis pret viņu spēlēt. Par 20. numuru pret Valtu Werneru Pērkonu. Toms Laus. Individuāli, bet labāks ir Pauls. Jā, apbruņoja viņu. Un tur mucinieks no Asalēņķa met. Un vēl viens metēts. Un tur, jā, it kā atsita ripu, bet vārdu priekšā. Un tur jau 82. numurs jau bija arī uzbrukuma smailē. Nu, es gribētu teikt, ka viena no bīstamākajiem ir bīstamākā epizoda trimen traktora izpildījumā. Mārtiņš Marauska. Tas bija vārdu priekšā. Iemetiens Ogres ledus brāļu zonā. Reta parādība bijis. Pat tāpaus pret Pauči. Vispār jāsaka ļoti raitiet spēles ar visiem noraidījumiem. Nu ko, vai izdosies aizskat Leksniņā? Leksniņš. Un tur Pauči glābi situāciju. Pašaizliedzīgi. Jā, Ostašovs. Bet jāsaka, ka ja vien Leksniņš tik labi neturētos kājās, tur būtu 2 minūtes. Jā, nu tur varēja sāpīgi arī beigties, jā. Jā. Oi, pašaizliedzīgi nospēlē. Pauče, un nē. Skrien, nu, es tev saku, man mazliet ir sajūta, ka trimens šodien nav gatavi pacelt kausu, vai arī precīzāk, viņi Leksniņš, bija tik pats, ļoti individuāli un gatavi. Oi! Vārti! Kas par individuālo meistarību? Tas, ko es gribēju teikt, bet nepateicu, man liekas, ka trimens traktori tik ļoti bija gatavi šodien pacelt kausu, ka aizmirst, kad ir arī jāspēlē. Un jāuzvar, lai to izdarītu. Un kad tev pretiniekos ir nemazāk meistarīga komanda. Bet prieda, teiksim tā, protams. Arī otrie vārti. Un, Leksniņš akal. Skaisti. Tribīnēs prasa trešos. Nu, neteiksim vēl hop. Te vēl viss kaut kas var mainīties. Un, nu, jau izskatās, ka trīmens būs ieslēdzis nedaudz ātrumu. Vai viņi... Nu, jā, periods priekšā. Periods priekšā. Vēl, nu, tur... Jā, laika mums ir 15 minūtes līdz stundas laika beigām. Visu trešo periodu diez vai izdosies nospēlēt, bet viņiem tas nemaz nav vajadzīgs, ja trimen traktori izlīdzinās 7 minūtes līdz stundas laika beigām vai 5 minūtes līdz periodu laika beigām, būs saldēsēdienas. Jā, nu, trešais periods mums pavadīs.
parādīs, vai šis kauss šodien būs jāved atpakaļ uz Rīgu. Yep. Vai jo kauss... Starp cito, no. Kas mums notiek paralēlijās spēlēs šodien? Vai mums ir informācija no paralēlijām spēlēm, jo arī tur atkarībā no iznākuma arī iespējams, ka kauss dosies uz tukumu. Un tāpat tas iespējams, ka kauss dosies arī... Arī uz Kurbats leduskāles svētdien, iespējams. Un tas ir ļoti interesants scenārijs, kad šobrīd trijās divīzijās, trijos finālos komandas ir četrās ir vadībā ar 3-0. Fināliem ļoti netipiski. Vispār šogad 3-0 rezultāts ir bieži. Un nevienmēr tie ir favorīti, kas... Un metiens! No Kārļa Plakalna. Ļoti sāpīgi. Jā. Bet es zinu, kurai komandai nav šķērtlis 0-2. Un... Jā. Kā tu domā, Jāni, pa kuru komandas runā, kas spēja atspēlēties arī no 0-2, iedzinējos? No 0-2? Blackout! Blackout vispār sāk spēlēt tikai. tagad sāk spēlēt, jā. Labi, šoreiz bišķi savādāk situācija, viņiem ir 1-1 sērijā, R2 divīzijā ar aizvolvīm. Bet jā, tas bija interesanti, tā, pirmās divas kārtas no 0-2 sāk spēlēt, bet nu... Nu, tā teikt, whatever works, tas viņiem strādā un viņi uzvar. Un ļoti starp citiem, mēs tā pa citām divīzijām pārnājam, man ir, es esmu ļoti negaidīti pārsteigts, ka 3-0 vadībā Medoks ir. Es neesmu tā kā ļoti pārsteigts. Es esmu pārsteigts. Es esmu mazliet pārsteigts, ka tas ir 3-0, jo es, godīgi sakot, viņu hokejs, viņu spēlētais hokejs viennozīmīgi ir play-off hokejs. Jā. Un no. Tur ar Rastotu. Oi, no, bet tur viss noteikumu robežās. Ļoti ir sprāga palikusi spēle, lielā ātrumi. Labi cīnās abas komandas. OLB negrib atdot grožus un iniciatīvu. Trimenam. Seši. Ne, zona. Man likās uz brīdi, ka seši spēlētāji, jo spēlētājs, kurš gāja nomainīties, tomēr pārdomāja un pieskārās ripai, bet laikam jau viss bija kārtībā. Jā. Tā jau. Oi, un Dans! Metiens bloķēts. Pašais no Kārļa. Kārlis bloķē metienu. Ogas Ledusbrāļ divi pēc kārtas bloķēta metieni. Ātrāks ir Daugela. Tālu piespēle. Un uzreiz tā tiek ieraidīta pie Anša ar gatiem vārdiem. Anša ar tālu piespēli. Uz Tomu. Lausu. Toms uzvar. Un tur... Pauls. Jā, arī OLBš ļoti labi aizsardzībā spēlē. Un Ostašovs. Pauls uz Ostašovu. Ostašovs piespēlē uz leikzdiņu. Aplaupīts nedaudz. Jā. Bet paspēja atgriezties OLB un veidos vēl vienu uzbrukumu. Pa tāpaus. Oi! 3-0, nu gan es gribētu teikt, ka 90% kauss iet man atpakaļ bagāžniekā. Jā, ļoti labs metiens. Bez variantiem vārdsargam īsti. Šodien visi OLB goli ir liekam topā. Es jau šeit redzēju, kad aizsargs, manuprāt, mazliet pat dziļu atkāpās. Līdz ar to tas aizsargs vairāk vārdsargam skatu.
dot lielāku manevrēt spēju uzbrucējiem, kurš nu, reāli sev, nezinu. Jā, bet man gribētos teikt, ka Anču vainot šajā vārtu zaudējumā nevar. Nu, nē. Nu, paša, labi, tas pašā ir, vārtu devītnieks ar visu tuvai, skaņu. Tas varbūt ir tuvais stūrs, bet tas ir tik precīzi un ass metiens. Un arī, nu, nē, tur ļoti grūti. Nav arī no tās pozīcijas, pat ja viņš piesaka to stūru, viņš tālo atstās pilnībā vaļā. No... Nē, nu jā, vienkārši, nu, bišķi aizsargs, es uzskatu, kad pa dziļu. Nu, vienkārši varbūt baidījās, lai neapspēlētu viņu, kā es to redzu no savu punktu skatu. Nu, kā mēs saprotam, pa dziļu nevienmēr ir labi. Nu, nevajag, kā es vienmēr saku, nu, vārds saka, nevajag sargāt. Nu, nevajag sargāt viņu. Nevajag tur vārtos braukt iekšā. Tā kā, jā. Nu, ko? Vai Trimen traktors vēl plāno kaut ko laust šajā spēlē, vai jau domā par nākumu? Dans Beršanskis. Arī ļoti pamanām šodien no tādām ļoti asām kusībām. Un te jau Ripa atstāja laukumu. Jā, nu Trīmenam baigi variants neredz pagaidām šajā spēlē. Vienā ziņā nu nebūtu smuki 4-0. Nu jā, nebūt, nu nebūtu smuki. Tas nebūtu pieklājīgi tik līdzīgām komandām. Nu. Jūs zinām arī, kad OLB komanda izslēdz arī. Nu, skatāmies, te viens jau ir sataisījies bijusi. Zinām arī, ka OLB komanda izslēdz viens no favorītiem Brocēnus, jā, kas ir arī ļoti spēcīgi. Negaidīt, jo pagājušā sezonā Brocēni OLB, lai arī sīvā cīņā, tomēr vaigās cerības neatstāja. Dans. Jā, bet pagājušā gada tas R2 bija mazliet vājāks nekā šī gada R1. Es teikšu, ir bišķi. Jā, bet komandas bija vienādi pastiprināšanas, nu, jā. Es neteiktu. Jo šogad līmenīts ir bišķi ir augstāks, es to. Nu, bet arī cipariņš pirmais jā. Nav nekāds jā. Otrais. Nē, nu, protams, jā, gan OLB, gan Brocēni arī pastiprinājās. Tieši tā. Un Potapos. Ļoti, ļoti skaisti tie metieni, ko viņš veic. Nu, ļoti asi. Tehniski pareizi. Tehniski pareizi, jā. Ostašos ar Rīpu, pietur un nomet Paulam. Pauls arī ļoti redzams. Ļoti patīk, kā viņš spēlē. Miks nopelna 2 minūtes Trimen traktors komandai. Tieši pret Paulu Akmentiņu. Jā, uz divām minūtēm tiek noraidīts Trimen traktors spēlētājs ar 83. Numuru Mikus Luka Indāns. OLB vairākums. Lekziņš. Un tur tas sāpīgi iztījās. Bet galvas kakla rajonā arī. Vai tu redzēji, cik ātri Pēters Ostašovs no laukuma stūra jau atradās vārtu priekšā. Bija zibenīgi. Bet metien jau vēdz Lekziņš. Jā, bet viņš gāja uz atlikušo ripu. Tas notika tik ātri, kad es viņu pamanīju tikai tad, kad Anči jau bija ripu piespēdus. Ļoti aša. Nē, nu arī viņa tās piespēles ir viss tāds tiešām var redzēt uz pieredzītās. Nav uz labu laimu kaut kur nemet to ripu. Uj, skaisti. Bet, un labi pauču pār to ripiņu. Tad jau... Nu, izskatās, ka Trimens neplāno baigi kaut ko darīt, bet varbūt tieši neplānojot, viņam kaut kas izdosies. Mazākumā pauče pavelku laiku un vairākumā OLB palikusi minūti. Pēteris, Lekstiņš, Pēteris, pats, Čils. Anči. Nu, praktiski jau visu izdarīja.
dusmīgs viņš ir uz, kas mums ir, Ārtūru Steinbergu, kurš pilnībā bez jebkāda respekta mūsu veterānu nolika uz ledus noteikumu robežās. Ģirds Kalniņš. Oi, kas par indi... Oi, ai, ai! Tie ir vārti. ALB nosūta kārtīgu ziņu. Šajā sērijā nekas nav cauri. Viņi vēl ir nopietni pretendenti Oskara kausam šogad, nevis nākamgad. Jā, pārsteidzoši. Pirmā spēle ar četriem vārtu gūmiem. Kādai komandai izstās? Un tagad es prasu, nu kā? Kā var būt 3-0? Nu... Kā, Jāni? Man tev ir grūti atbildēt. Iespējams, OLB ir mainījuši spēles plānu. Jo tiešām ļoti labi izstās OLB komandu. Jā, nu, varam jau ieskicēt scenāriju. Otrdien tiekamies ar visu kausu. Kur? Otrdien mēs tiekamies ar kausu. Mārupas ledus hallē, 22.15. Un tā jau kārtējs bīstamais uzbrukums. Metiens no Māra kapusta. Kas mums tikmēr notiek paralēli? Vēl viens uzmetiens. No Māra Leksdiņa. Oho. Interesanti. Pavērojam Jāni arī citu spēļu. Jā. Live rezultāts interesanti. Interesanti. Kur mums jādodās tālāk? Vai šajā spēlē mēs vēl redzēsim kādu vārtu gūmu? Divas minūtes atlikušas līdz spēles laika beigām. Laukumā Kalniņš ar partneriem. Ui! Kaut kur tribīnēs. Kā var no iemetiem dabūt tribīnēs? Es nezinu. Viss ir iespējams. Tur mugurā iegrūž 29. numuru. Tiesneši vairs neuzskata par vajadzīgu šādā situācijā dot noraidījumus. Šeit spēles liktenis jau ir izšķirts. Pauči. Reiz tvar ripu. Pauči pārbauda reiz modrību. Interesanti, vai trimeni traktori domā aiz nosūtīt kādu ziņu... OLB spēles izskaņā, NHL to nokārto diezgan vienkārši ar kārtīgu veču kautiņu. Vai ļoti labi, protams, ir gūt vārtus un tā teikt vismaz momentumu uz brīdi iegūt sev. Ostašaus šķēlens garām devītniekam. Akal jau tāliem stūrim, iepriekš viņš tādas pašas vārtas guva. Patapovs pāri vārtiem. Nē, izskatās, ka vienīgā ziņa, kas te tiek nosūtīta, ir, ka OLB ir gatavi arī nākamajā spēlē spēlēt šādu pašu hokeju. Nu, Leksdiņš uz Ostašovs. Leksdiņš! Pats met, pats met. Šķirvens Anči švietā. Negribētu es vainot Anči šajā spēles rezultātā. Beidz. Jo, ja neko neiemet, tad uzvarēt. Nevar. Atātā Oskara Kaus. Apsveicam OLB komandu. Ar jums, dārgie skatītāji, šajā sērijā otrdien. Citās sērijās jau iespējams nedēļas nogalē. Jā. Visu labu. Ar Visu jums labu. Kopā bija Jānis Puriņš un Kristians Markevīks. Visu labu.